izsauca kaut kādas problēmas, pat ne pašiem, pat mums faktiski ielika kaut kādās problēmās, tu kļuvi atkarīgs, tu kļuvi vēl kaut kāds un neko tu nevarēji izdarīt. Es, teiksim, ar savu pīpēšanu biju nomocījusi, es varu daudzām citām lietām vēl, bet vienu dienu atnāca Dievs un atbrīvoja. Šeit nāc un atbrīvoja. Un tagad, faktiski mana dzīve, es esmu ielikusi savu dzīvi viņa rokās, es esmu veltījusi savu dzīvi viņam, un man tad šis, nu, vai nu es ticu, vai es neticu, ka mana dzīve ir viņa rokās, vai nu nav manā, vai nu nav viņa rokās, ja? Bet mēs bieži vien dzīvēm, mums tad brīžiem liekas, ka mēs esam viņa rokās, kad iet labi. Un tikko iet slikti, mēs domājam, ka mums galīgi vairs neesam viņa rokās. Nu, dažkārt tā ir, ka mēs patiešām esam vēlna rokās, bet kā mēs tur nokļūstam? Bet tad Dievs mums ieliek vēlna rokās. Nu tā taču nav, jo viņš ir vienmēr labs. Viņš nemainās. Mums ir tas jāatceras, mums pavisam vienkārši lietas jāatceras. Viņš ir labs, vienmēr labs, viņš ir uzticams, viņš mūs mīl, viņš mūs ir radījis, un es tik savu bērnu arī negribētu nogalināt, vai ne? Es tik savu bērnu nemocītu, ja man viss ir, nu, kārtībā galvā, ja? Tad Dievs grib labu, bet mums ir dažkārt kaut kādas situācijas, kad mēs esam ne tur. Šeit viņš stāsta par šo laiku, kad tad tēvi izgāja no Ēģiptes, un viņš raksta, ja? Viņa bijuši, tad tēvi ir visi bijuši apakš padebeši, un visi gājuši cauri jūru. Ja grib kāds palasīt un nedaudz dziļāk par to painteresēties, un es domāju, tas būtu vērtīgi, ja? Tas ir pirmais, tas ir sākums, pirmais. Jā, pirmais pār. Bet tas viss ir jāmeklē otrā mūzes grāmatā, kaut kur 13, 14, 15, 16 nodaļa, ko es tad runāšu, ja? Ir arī tālākas nodaļas, un tad tā mūzes grāmata atkal tur ap 20. Nodaļā. Es kaut kur pieminēšu tās nodaļas, bet tad mēs atceramies, ka viņi, ka visi, tad viņi izgāja no Ēģiptes, ja? Un, nu, sadūršojās iet pakaļ, viņi gribēja būt brīvi, negribēja būt vergi, viņi gāja ārā. Un mēs zinām, ka viņiem pa dienu bija dūmu staps, tā kā mākonis priekšā, un tad viņi virzījās, ja tas mākonis virzījās. Un pa nakti bija uguns. Un tad mēs zinām, ka viņi izgāja cauri jūrai, jūra atvērās, un viņi izgāja cauri jūrai. Vai ne? Un tāpēc šeit Pāvils raksta, viņš to skaidro visu. Mūsu mācītājiem Aleksijam, viņam arī šīs atklāsmes ir par kristību jūrā, par kristību padebesi un mozu. Tas ir no šīs te rakstvietas. Un bieži vien viņam kaut ko tā kā pārmet kāds un kaut ko nesaprot, bet es domāju, ka te nekas vispār nav ko nesaprast, bet nu, ir cilvēki, kur to grib apgāst. Bet nu, tas ir cits jautājums. Tagad mēs runāsim par šīm lietām. Un visi te ir teikts, padebesī un jūrā uz mozu kristīti. Padebesī jūrā un uz mozu kristīti. Un visi baudīšu to pašu garīgo barību, un visi dzērš to pašu garīgo dzērienu. Par garīgo barību. Tā bija manna, kas krita no debesīm. Tur bija visādas lietas par to vidu, jo viņi teica, mums apriebies ir te būt tai tuksnesī. Man riebies šis ēdiens. Tad man viņi prasīja gaļu, Dievs deva paipals. Mozus pat nevarēja saprast, no kurienes tā gaļa atnāks. Un kā tad tagad, tur viņam bija ļoti 600 tūkstoši, cik tur tie karavīri, vien viņam bija, vai ne, viņš saka, un kā, kas tad viņus paēdinās, kas to gaļu sadalīs, jo viņš dzīvoja pēc tā, kā viņš bija darījis to. Vai ne? Un, bet Dievs sūtīja, Dievs saka, ko tu domā, es nevarēšu izdarīt to, ko es solu? Vai ne? Un sākam, mēs zinām, paipals krist no debesīm, ja? Un viņa ēda gaļu, bet viņš pateica, jūs ēdīsiet tik tā, ka jums apriepsies tā gaļa pat, ja? Viņš bija sagatavies kaut kādu ceļu, un tas ceļš nebija viegls. Viņiem bija jāiziet cauri šim 1102 nedēļu laikā. Bija no kaut kādām lietām, kaut kādas lietas bija jāatstāj. Viņiem bija jāparāda savu ticību, ka viņi nebaidās, ka viņi tic Dievam, ka Dievs patiešām izdarīs viņus cauri, un viņi būtu aizgājuši divās nedēļās uz absolūto zemi. Bet sākas lietas tieši tādas pašas, kā mums šodien. Un mēs arī bieži neejam tajā vietā, kur mēs gribētu. Un ko Dievs mums ir sagatavojis. Un ko Dievs ir nolicis. Un ko Dievs ir apsolījis. Tikai kaut kā tāpēc, kad mēs esam kaut kur apmaldījušies. Kaut kur esam bijuši nepacietīgi. Kaut kur esam sākuši kurnēt.
kaut kur esam sākuši kārdināt Dievu ar to, ka mēs nenoticam viņam. Mēs esam netiklībā kaut kādā iegājuši, mēs esam elgdievībā iegājuši. Kā iet elgdievībā? Mēs sākam pateikties. Mēs faktiski sākam pateikties par savas dzīves uzvarām. Kādam citam. Tā ir elgdievība. Kā ir elgdievība? Tas ir rakstīts šeit, te patās tālāk būs par elgdievību. Te atradīs. Es izlasīšu līdz beigām šo tad. Līdz, nu ne līdz pašām beigām, bet līdz 13. pantam. Tātad paklausamies, ko Dievs raksta šeit, un pēc tam mēs vēlreiz izrunāsim to. Tātad viņi ir ēduši to pašu garīgo barību, to manu viņi ēd. Dzērus to pašu garīgo dzērienu, jo tie dzēra no garīgās klints, kas tiem gāja līdzi, klints gāja līdzi, tik tālu jau bija. Iedomājies, ka kalns tagad, Lemberg hūte nāk mums līdzi, kur mēs ejam. Braucam uz kūdīgu, Lemberg hūte mums iet līdzi. Ko? Gribētu tā? Un vēl netic, ka Dievs ir. Un vēl var neticēt, vēl var kurnēt. Un ko viņi dara? Tad viņus ēdina, viņus dzirdina no klints. Tiem gāja līdz, bet tā bija Kristus. Tā klints bija Kristus. Bet uz lielāko daļu no viņiem Dievam nebija labs prāts. Tie ir izdildēti tuksnesī. Šis principā, viss šis, te, ko es tātad runāšu, būs tā kā atgādinājums mums, tā kā pamudinājums mums noticēt vairāk mūsu Dievam, ka viņš ir labs. Ja? Un neļauties tumsai mūs izdeldēt. Mums vienkārši jāpieņem savā dzīvē kaut kādu lēmumu, kaut kādu drosmīgu lēmumu, paklausīt Dieva vārdam, jo Ebrejiem 4. Nodaļā, 12. Pantā, ir teikt brīnišķīgi vārdi. Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs. Noticam tam, ka viņš ir dzīvs un spēcīgs. Un ja Dieva vārds tev kaut ko saka, tad pieņem to savā dzīvē un sāk dzīvot pēc viņa. Viņš sāks dzīvot tevi, viņš atdzīvinās kaut ko. Un te ir teikts, tad viņi visi, viņi bija ar Kristu, viņi bija brīnumi, Dievs viņus ēdinē, Dievs viņus dzirdinē. Nu, viņi bija Dieva ģimene. Un tomēr, uz daudziem. Dievam nebija labs prāts. Un tālāk te tiks runāts par to, kāpēc. Tad kā mēs varam paiet projām no Dieva gribas, kā mēs varam iziet ārpus viņa svētībām, ārpus tā, ko Dievs mums sagatavojas, un nevis vienkārši ārpus. Jo ārpusē mūs gaida velns, kurš dienu un nakti plāno, kā mūs iznīcināt, kā mūs aplaupīt, kā mūs apmānīt, kā mūs ievest kaut kur vienus pašus, ka viņš varētu mūs iznīcināt. To viņš ļoti gribētu. Ja? Dievs jau neiznīcina. To dara vēlns, jo viņš jau projām, viņš ir uzvarēts, bet viņš ir brīvībā vēl. Un ja mēs viņu nenoliekam pie vietas, tad viņš ar mums kaut ko izdara. Tāpēc tas tā nav. Es esmu kristietis, man viss tagad tā, viss notiks vienkārši buru mājien. Dievs mums ir atstājis ļoti lielu izvēli. Ļoti lielu izvēli. Jo vienmēr, Dievs vienmēr mums sagatavo kaut ko labu, bet cilvēkam ir brīvība. Paklausīt, noticēt vai neticēt. Ja? Un tad mums šeit ir tālāk, kas rakstīts. Netopiet, tad kas šeit rakstīts tālāk? Tuksnesī tad tie tika, nu viņi palika tuksnesī tie, kas... Tie, kas patiešām rāvās ārā no šīs dieva, no šī dieva ceļa, no viņa prāta, no viņa gribas. Bet viņš ilgi gaidīja, 40 gadus, saproti. Tas ir noticis, šī ir ļoti svarīga vārda, praktiski galvenie centrālie vārdi, par ko es gribu teikt. Tas ir noticis mums par brīdināšanas zīmi, lai mēs neiekārojam ļaunu, kā tie darījuši. Tas ir noticis mums par brīdināšanas zīme. Es pat uztveru šo vārdu tā. Tas, kas tavā dzīvē, kaut kas notiek, ko tu nevari saprast, un varbūt kaut kādas lietas notiekas, un tu nejūties labi viņās, un Dievs saka, tas ir brīdin, tas ir, tas ir, tas, lai tev ir tā kā brīdinājums zīme,
kad ej atpakaļ Dieva ceļos, tu varbūt kaut kur esi apmaldījies. Tas nav šausmas, nezinu kādas. Mums ir dot iespēju caur Jēzus Kristu nožēlot un atgriezties. Atstāt to nepareizo vietu. Atstāt šo tums vietu. Vienīgais, ko mēs darīsim. Tagad Dievs tālāk skaidro nekā tev tādu nosodījumu. Bet vienkārši sepat viņš atklāja lietas. Ziniet, kā ir biznesa konsultants, ko dara? Biznesa konsultanti uzaicina nevis tāpēc, lai viņš atnāktu uz biznesu un tagad papētītu tavu biznesu, pāranalizētu. Viņš redz, ka tur ir galīgi aplam kaut kas. Viņš teikt, nē. Nu, biznesmeni, viņš saka, nē, tev viss kārtībā, tev viss ļoti labi, jūs ļoti labi strādājat. Viņš grib izpatikt, varbūt vairāk samaksās, ja? Nu, viss ir kārtībā. Un, ko tas nozīmē? Viņš aizies projām un viss biznes aizies uz grunti. Viņš tikai tam vienam brīdī, viņš gribēja izpatikt. Biznesa konsultants atnāk, lai pastāstītu, kas ir nepareizs. Un iespējams kopā varētu izmainīt kaut ko, lai iet uz augšu. Par to viņam maksā, par drosmi pateikt patiesību. Jo bieži vien apkārtie cilvēki nevar pateikt priekšniekam neko. Un šeit Dievs mums, kā labs tēvs, kā labs konsultants, kā gribēdams, lai mēs izējam cauri un pareizi izējam savā dzīvē. Lai mēs visu saņemam, ko viņš mums ir sagatavojis. Lai mēs neaiziet projām. Vienkārši ieklausies, par ko tagad ies runa, un varbūt mājās pārlasi. Un padomā, ja? Jo Dievs grib, lai mēs uzvarētu. Viņš grib, lai mēs uzvarētu tumsu. Viņš grib, lai mēs nolikt pie vietas visas vēlna viltības, lai mēs iznīcinātu. Bet mums bieži vien kaut kas sajūk. Tāpat tās kā tiem cilvēkiem. Jo mūsos šīs verdzības nāmas vēl nav izgājis no mums iekšēn. Šīs bailes pa dažādām lietām, šaubas nav aizgājušas. Mēs pagājušām dievkalpojumā runājām par Filipiešiem 2. Nodaļu. Un tur es runāju par to, kad lai mēs mirdzētu šai pasaulē, ja? Bija divas lietas, ko Dievs teica. Ja? Nekurniet un nešaubieties. Tad jūs mirdzēsiet. Tad jūs būsiet uzvarā. Nekurniet un nešaubieties. Bet liekas, divi vārdi, tā kā vai netikai, vai netur, ko nevajadzētu darīt. Un tad viss būtu labi, bet mums nesanāk reizēm. Tad, kas aiz tā visa vēl slēpjas, paskatāmies šeit. Ko Pāvils saka korintiešiem? Un arī mums. Tad netopiet, es vēlreiz gribu vēlreiz šo vietu izlasīt, 6. Tas ir noticis mums par brīdināšanas zīmi, lai mēs neiekārojam ļaunu, kā tie darījuši. Neiekārojam ļaunu. Tāpēc, kad mums ir kaut kāds Dievs dod labu, un ir viens cits, kas dod ļaunu, mums ir izvēle. Saprat, mums ir izvēle. Visu laiku dzīvē ir izvēle. Katru rītu, katru dienu, katru sekundi mums ir izvēle. Un mēs esam brīvi tajā. Mūsu vecākais mācītājs bīskaps uzdeva mācītājiem tādu jautājumu. Mācītājs sanāksmē. Kā jūs domājat? Vai Dievs bija pilnīgā pārliecībā, kad Jēzus izdarīs visu, ka viņš visu piepildīs? Viņš varēja būt pilnībā pārliecināts? Vai tomēr palika kaut kādas iespējas arī neizdarīt? Mums bija tur bija pārunas par to. Un secinājums bija viens. Dievs bija pārliecināts par mums. Un par Jēzu un par mums viņš bija pārliecināts. Viņš ir pārliecināts, bet cilvēkam ir izvēle. Un par to šeit iet runa, cilvēkam ir izvēle. Un Dievs saka, izvēlies dzīvību. To viņš teica vēl Mozus grāmatās, izvēlies dzīvību. Mums ir jāatpazīst, kas dzīvība, kas nē. Un šodien es runāšu par to, kas nav dzīvība. Kas ved mūs uz citu pusi, uz iznīkšanu. Ja? Un Dievam sāp sirds, ka mēs kaut kur tur sapinamies, un mēs ejam uz to, nezin kāpēc. Ja? Viņš gribētu, lai mēs uzvarētu. Un es ticu, ka šodien ir kaut kādi momenti, katram no mums kaut kur dzīvē, kad varētu būt uzvara, bet ja mēs kaut ko citādi darīsim, tā uzvara attālināsies vai vispār pazust. Jo visām lietām ir savs laiks. Un te teikt tālāk. Pirmais, netopiet, 7. pāns tas ir, netopiet arī par elku kalpiem, kā daži no tiem, kā rakstīts, tauta apsēdās, ēst un dzert, un tad piecēlās un sāka diet.
Netopiet par šiem elka kalpiem. Par to var lasīt arī 4. Mozes grāmatā 11. Nodaļā. Tur ir interesants vispār vārds pateikts. 4. Nodaļā. 11.4. To es izlasīšu. Un pulks visādu salašņu, kas bija viņu vidū, kļuva stipri kārīgi. Tad arī Izraela bērni sāka pēc sava bijušā paraduma, sāka raudāt un vaimanāt. Kas mums dos ēst gaļu? Kāpēc mums neko nedod valdību? Kāpēc mums kaut ko nedod vēl kaut kas? Ja? Un es zinu, man teiksim, ir nu, pazīstams viens cilvēks, ja? It kā kristietis, it kā visi, tas ir tieši tā patās, kā tur sākumā bija rakstīts. Viņi bija dievnamā, viņi bija dievu klātbūtnē, viņam bija Mozus klāt, viņu sēdināja, dzirdināja, vārdu deva, viss bija, svētais gars, viss, lai būtu uzvarā, bet bija savādāk. Un tur arī, es arī pazīstu vienu cilvēku, tiksim, es vienkārši ievēroju, ka viņš ļoti bieži, kad mēs tiekamies, viņš vienmēr saka, padomu laikos bija labāk, visiem bija darbs un visiem bija kas, ja? Vergu namā vienmēr ir darbs, kad tad vergu namā nebūs darba, vienmēr būs darbs, ja? Un tad bija labāk, un tad bija labāk. Uzmanīgi ar to, ko mēs runājam, ja tu palasīsi visu tās rakstvietas, kas ir klāt pie šīs desmitās nodaļas, pirmā korintiešiem desmitās nodaļas, ja tu palasīsi tās rakstvietas visas vecajā derībā, kuras es šodien būtu visas nelasīšu, tur ir interesanti, Dievs teica, kā jūs runājat, tā jums arī būs. Tu gribi atpakaļ tos vecos laikus, viņi būs, bet neaizmirst, ka šajos laikos ir kaut kas pavisam cits atkal labs. Varbūt tu pat neaptver, kas ir labs. Varbūt ir tas verga dvēsele, tā verga būtība vēl atpakaļ. Nerunā tā, to, ko tu negrib. Nesaki tā, ka vai tad bija labāk, kāds runā un tu runā līdzi. Ne, pasaki droši, nē, varbūt šodien ir kaut kur grūtāk, bet tomēr ir brīvība. Kaut vai tāpēc, ja tu esi kristietis, nerunā šīm lietām līdzi. Jo padomu savienībā tā bija antikrista valsts, tā bija valsts, kas sludināja, nu, nevis antikrista, bet viņa sludināja šo te, man pazud vārds, ateismu, uz ateismu, ateismu, tad nolika Dievu, bez Dieva dzīvo, Dieva nav, Dievs ir miris, Dieva nav. Tāpēc vien tev kā kristietim nevajadzētu ilgoties pēc šī verdzības nama. Bet taču ir ļoti daudz, kas to dara. Tāpēc ir jābūt daudziem, kas saka, nē, varbūt brīvībā ir grūtāk, bet mēs mīlam brīvību. Mēs mīlam brīvību, tā kā mēs skatījāmies šo mūsu mācītāju mūziklu, kur viņš runāja par lauvām, kas ir krātiņā, viņš nav vairāk lauva. Viņam dod ēst katru dienu, ja? Bet viņš nav lauva. Dievs meklē tos, kas grib būt brīvībā. Un paļaujoties uz viņu, iet cauri šim grūtībām. Viņš tikai tad nekļūstiet par šiem elka kalpiem. Viņš arī tur mēs atceramies, kad Mozes bija pie augšā runājās ar Dievu un tika izliet šis teļš, ja, un tie visi tagad izliet teļu. Nārons saka, šo Dievu pielūksim, šis ir tas Dievs, kas jūs izved laukā no Ēģiptes. Ja? Un visi sāka diet un dejot un priecāties, atdot prieku tam, kuram tas nepienācās. Neatdot prieku tam, kuram tas nepienākas. Kā tas notiek reizēm mūsu dzīvē? Kā tas notiek? Mums kaut kas labs notiek. Un mēs esam aizmirsuši. Ka mēs vispār ar to griezāmies pie Dieva. Pēkšņi mēs sākam domāt, ka mēs esam dziedināti tāpēc, ka mēs kaut kādu īpašu diētu ievērojam. Vai mēs īpaši kaut kāds vitamīns lietam, vai mēs kaut kāds zāles lietam. Vai kaut kāds īpašs dakters mums bija. Un tas tu tagad atnesi mums to dzīvību. Pat ja tur bija viss tas, ko es nosaucu, tas vienalga
bija Dieva varā. Un Dievs to tev atvēd. Un to nevajag aizmirst. Nenoliec otrā to. Nesāc visiem sludināt, ah, es esmu, tu zini, tas tur tā, un tas ir tas labākais. Nē, runā par to, ka tu lūdzi Dievu. Runā par to, ka Dievs ir dzīvs, ka Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs, un šī tavā dzīvē spēcīgs. Tad tu nebūsi šajā kalpībā. Nesamaini vietā. Ja? Tālāk, ko šeit teikts ir. Arī nepadosimies netiklībai, kad daži no tiem darījuši un krita vienā dienā 23 tūkstoši. Vau! Vienā dienā 23 tūkstoši krita. Netiklība ved uz iznīcību. Viņa ved uz iznīcību. Un ja tu palasīsi šo rakstvietu, tur par to ir rakstīts, zini, kur vēl? Es tev pateikšu. 4. Mūzes 25. Nodaļa, 1. 8. Pants. Un 9. Pantā tieši ir teikts par to, ka viņi mirst. Ka vienā dienā nomira, ja? Bet to var apstādināt. To var apstādināt, šo netiklību var apstādināt, iznīdēt no savas dzīves, ja? Te ir teikts nepadodies. Es par to domāju, nepadodies. Tad šī netiklība nāk virsū un tev saka, oj, tev ir bezizēja, padodies man, padodies man, padodies man, padodies man. Bet tev ir jāzina, nē, ar Jēzu Kristu kopā, ar Svēto Garu, es varu uzvarēt to. Es varu uzvarēt, es cīnšos līdz asinīm, bet es uzvarēšu to. Jo ja nē, tad kaut kas iznīkst. Un es domāju, ka tas ir ļoti nopietni, šī te netiklība, tas ļoti nopietni arī, tas velkas uz bērniem. Tas iet augšā uz bērniem pēc tam. Ja tu neapstādinās, pie bērniem tas sāks parādīties. To mēs varam, tur ir veseli dievkalpojumi, kur mūsu mācītājs Aleksejs par to runā, es tagad par to nerunāšu. Kad, nu, īsti pieminēšu, varbūt tas ir, viņam ir dievkalpojums tās ļoti labs par Absalomu. Kā šī netiklība, ar ko, kad Dāvids skatījās uz šo sievieti dārzā, ka viņa mazgājās, ikas atceraties, ja? Viņa vēlāk kļuva par Salmanu māti. Viņš skatījās, tā bija viņa virsnieka meita. Un viņš pēc tam tur jau dziļāk un dziļāk ieiet tajā visā. Un pēc tam mēs redzam, kas notiek. Pēc tam notiek interesantas lietas. Viņam dēls izvaro savu māsu. Otrs dēls nogalina brāli. Atnāk arī tajos bērnos kaut kāds no šī netiklības gara. Atnāk arī bērnos. Dievs šodien, ko tev grib pateikt? Nepadodies. Lūk, nepadodies tā netiklība. Viņa nāk tev virsū, tu ieslēgs datoru un viņa jau tev nāk virsū. Tev viss apkārt, televīzija, visu, visur. Visās vietās šī netiklība nāk virsū. Tā tev, viņš saka, nu, kā viņš var, viņš grib tevi iznīcināt, kas? Nu, vēl grib iznīcināt tevi. Bet tu vari nepadoties. Tev ir spēks nepadoties. Tas ir svētais gars. Dievs tev palīdzēs nepadoties. Pat, ja tu kritīsi, celies augšā. Celies augšā. Celies augšā, nožēlo un celies augšā. Nekārdināsim to kungu, kā daži no tiem darījuši un gāja bojā no čūskām. Nekārdināsim to kungu. Un tas ir 4. Mūzes 21. Nodaļa. 5, 6. Nu, tagad apskatāmies, es gribētu paskatīt. Tad 4. Mūzes grāmata, 25. Nodaļa, ne, 21. Nodaļa. 21. Nodaļa, 5, 6. Kā tas ir? Kas tas ir vispār? Jo es pieļauju, ka tu katru dienu Mūzes grāmatas nelasi. 5, 6. Tas tur rakstīts ir. Un es sākšu ar 4. Tie aizgāja no Hora kalna pa Niedas jūras ceļu, lai apietu Edomas zemi. Ceļā tauta kļuva nepacietīga. Un tauta kurnēja pret Dievu un pret Mozu. Kāpēc jūs mūs esat izveduši no Ēģiptes? Lai mēs mirtu tuksnesī? Mums nav riep šī bada maize. Tev riebjas kaut kas, tu pasaki, man riebjas kaut kas. Tu esi Dieva ceļā, tu esi Dieva rokās, bet tev pasaki, man riebjas viss tas. Vēl pateikt, viss, kas ar Dievu saistīts. Varbūt tev sāk riepties kaut kāds brāls vai māsa vai vēl kaut kas, ja? Un viņš saka,
nekārdini tādā vietā. Dievs tev ir ielicis par labot, viņš tev labo ir vēlējis. Tu esi tajā ceļā, viss būs labi beigās. Tev ir jāiziet kaut kādām lietām cauri. Varbūt ir grūti. Varbūt ir grūti. Bet nekārdi, tad neapstrīd to, ko Dievs, kā Dievs tev vēta, neapstrīd to, ja? Viņš nav vainīgs, ka tu aplamēji un ka tev nav kaut kā. Viņš nav vainīgs, ka tu divu nedēļu laikā 40 gadus staigi apkārt vienam kalnam. Viņš ir vainīgs, viņš nav vainīgs, pareizi. Nu, mums tāpēc mums gadās, ka mēs ejam divus gadus apkārt kaut kur vienā vietā. Un tālāk ir desnais pārts. Nekurniet, kā daži no tiem, kas ir kurnējuši un maitātāja nomaitāta. Un viss tas viņiem noticis zīmīgā kārtā un ir rakstīts par brīdinājumu mums, kas esam nonākuši pie laika beigām. Un tālāk teica, ka šķieta stāvam, lai pielūko, ka nekrīt. Jūs piemeklējis tikai cilvēcisks pārbaudījums. Pasaka, man ir tikai cilvēcisks pārbaudījums. Man ir pārbaudījums, man ir kaut kāds lietas, es esmu kaut kur iegājis, bet to nav Dievs uzlicis man. Dievs grib galvenā to šodien pateikt, paldies Dievam, ka tu neesi vēl tāds īsts Dieva pretinieks. Un šis pārbaudījums vēl pagaidām ir Dievam iespējas viņam ir kustināt vēl. Tu vēl neesi aizgājis pārāk tālu. Tāpēc pieņem to kaut kā dzīves situāciju. Lūdzu nekurni, lūdzu nepuksti. Nepadodies, jo šis kārdinājums kaut kāds beigās ir aizvest uz netiklību. Nu, varbūt tā ir tieši tāda netiklība, kā mēs saprotam tur kaut kādu seksuālu, bet tā varētu būt arī tāda, ka tu vienkārši, ka tu sāc meklēt citus dievus. Citu palīdzību. Un te tālāk teica, Dievs ir uzticīgs. Viņš neļaus jūs pārbaudīt pāri par jūsu spējām, bet darīs pārbaudījumam tādu galu, ka varat panest. Darīt pārbaudījumam tādu galu, ka varat panest. Ir kaut kādas grūtības, kaut kas neatnāk laikā tavā dzīvē. Tu gribētu, lai būtu savādāk, un tev atnāk domas. A, kur tad Dievs ir? A, kāpēc tiem, kas netic, kāpēc viņiem ir? Tu nezini, kādu cenu viņi maksā. Tu nezini, kādu. Tu esi tas, kurš nemaksās cenu tajā tiesā pēdējā. Tev ir kaut kāds grūtības, bet tās ir, zini, tāds izmaiņa grūtības. Kas ir trenējies, trenējos, viņš zina, cik ir grūti trenēties. Un pēc tam tu uzvarēsi. Ja tu netrenējies, tu neuzvarēsi. Un Dievs zina, ka tavā dzīvē ir kaut kādām lietām jāiziet cauri. Bet tās lietas būtu daudz vienkāršāk izejamas, daudz ātrāk kaut kas beigtos, ja tu un es, mēs nekurnētu, mēs nestenētu, jo mēs faktiski nostājam pret Dieva gribu, un viņš nevar, mēs šaubamies par viņu. Mēs šaubamies, tāpēc mēs kurnam. Mums ir nepacietība, mēs gribam savā laikā, nevis Dieva laikā. Lai gan mēs zinām, ka Dievam ir savu laiku, bet mēs gribam, nē, es gribu tagad. Un vienmēr, ka tu tā saki, vai es? Mums ir viens cits, kas saka, ā, tu no Dieva to tu negribi. Nu, es tev iedošu no sevis, ātri un uzreiz. Bet pēc tam būs. Tāpēc šodien ir kaut kāds moments, katra dzīve. Es gribu teikt, ka šis vārds man atnāca aizvakar tādā īpašā momentā. Un es ticu, ka tas mums ir vajadzīgs. Un neuzņem to tā kā nosodījumu, bet uzņem to patiešām kā brīdinājumu. Kā brīdinājumu no velna uzbrukumiem. Kā brīdinājumu, ka viņš tev grib apmānīt. Kā viņš tev grib apmānīt. Tas ir nopietni. Viņš ir labs, uzticams un mīlestības pilns Dievs. Un pat, ja ir kaut kādas lietas, varbūt mēs pat esam iegājuši dziļā kaut kādā tumšā velna sagatavotā mežā. Varbūt mēs esam iekļuši kaut kādā bedrē. Un nezinām, kā tikt ārā.
Tev ir jāzina, tev ir roka no debesīm. Tev ir roka no debesīm. Saka, Dievs, es metu visu nost. Es nožēloju visas tās kurnēšanas, es nožēloju visas šīs te kaut kādas lietas, kas es uz citu paļāvies. Es šodien lieku nost, jā, es gribu tavu uzvaru. Kas ir ar mani? Tu gribi uzvaru no Dieva. Tu gribi veselību, tu gribi dziedināšanu, tu gribi kaut kādas lietas savā dzīvē. Kaut kāds, vai patiešām tu neko nesapņo, vai tu nekā negribi no Dieva? Ko? Kam ir sapņi pie Dieva? Kam ir? Tas ir droši, tas ir jāsaka, es gribu kopā. Es zinu, ka es pats nevaru, bet es zinu, ka es Dievu varu. Atgriežamies šai stiprajā, spēcīgajā ticībā, kas ir dzīva. Dievs saka, šādā veidā mēs noslāpējam visu Dievu darbību mūsu dzīvē. Ja mēs kurnam, ja mēs kārdinām viņu, ja mēs sakam, nezinu, vai viņš to varēs izdarīt. Dievs var izdarīt. Viņš ir teicis, ka viņš ir Dievs, kuram nekas nav neiespējams. Tu esi dzirdējis tādu vārdu? Viņam nekas nav neiespējams. Nekas. Viņš ir Dievs svēto garu mums, ar kuru mēs varam parunāties. Un viņš palīdzēs mums iziet cauri. Viņš palīdzēs, ja vajag mums nostāvēt tajā vietā, cik ilgi vajag. Viņš palīdzēs mums ēst to mannu, cik ilgi vajag. Un paipals arī. Riebjas. Saka, paldies tev, kungs. Kaut šī būtu pēdējā paipala. Paldies tev, kungs. Kāda būtu šī pēdējā manna, es gribu kaut ko citu arī. Bet nevajag atcerēties Ēģipti. Vai, cik tur bija labi tā Ēģipte. Saka, nē, man Dievs dos daudz labāk nekā Ēģipte. Man būs daudz labāk. Apsoltās zemē viss būs daudz labāk, viss būs citādāk. Ja citiem cilvēkiem apkārt, ja viņiem kaut kas notiek, kaut kāds uzvars, tad man jo vairāk, pasaka, man jo vairāk viss izdosies. Man Dievs dos, ja vajag tos dakterus, ja vajag tās zāles, mans Dievs visu pakārtos. Manā dzīvē atnāks kaut kāds labvēlība. Tu taču esi sīkumos kaut kādās niecīgās lietās izbaudīs Dievu. Nu, kaut vai. Tev jāstrādā. Bet ir dievkalpojums. Un ko mēs parasti sakām? Tu var pateikt, nē, es nevaru tikt, man ir jāstrādā. Vai arī? Tu jūti, ka svētais gars tev tas rūt. Jūti, svētais gars liek tev būt tajā vietā. Un ko tu dari? Tu saki, Dievs, vispār, izdeji, nav nekāda. Ir grafiks, priekšnieks viss parakstījis. Vai gribēs kāds ar mani mainīties? Sava darba devēja. Un es saku, vai es varētu dabūt tur samainīties vai brīvu dabūt? Un cik daudz reizes mēs esam piedzīvojuši, ka Dievs atnāk un palīdz. Bet cik reizi mēs vispār neejam? Ja? Un Dievs tās uzvaras sagatavēs šis tāds... Pavisam vienkārši tāds piemērs, ja? Bet ir daudz sarežģītāk, kuros viņš gribētu palīdzēt tāpat. Viņš ir gribas sakārtot, viss palīdz. Viņš skatās, viņš ir teicis, kas grib palīdzēt mums iet pa šo dzīvi. Viņš saka, izvēlies dzīvību. Un tā dzīvība, tas ir viņš. Un tas ir viņa vārds. Viņš saka, uzticies man. Tikai ebrejiem es jau šeit teicu, 4:12 teicu. Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs. Un to, ko mēs šodien runājām, varbūt nebija diez ko patīkam. Es tur visas nianses tur nelasēju. Bet mums ir jāatcerās. Nekalpojiet telkiem, nenoliec kaut ko citu augstāk par Dievu. Nepadodies netiklībai. Nekārdin Dievu, neapšaub. Nekurni. Vai maitātājs nenomaitā? Atnāks kaut kāds maitātājs un nomaitās kaut ko. Vēl man gribas nolasīt divas rakstvietas. 1. Tesaloniķiešiem 2. Nodaļa 13. Pants. 1. Tesaloniķiešiem 2. Nodaļa 13. Pants.
Tāpēc mēs arī pastāvīgi pateicamies Dievam, ka jūs, to saka Pāvils, ja? Viņš saka, no saviem apustuļiem kopā, viņš saka, tāpēc mēs arī pastāvīgi pateicamies Dievam, ka jūs uzklausījuši mūsu sludinātos vārdos, vārdus tos esat ņēmuši nevis kā cilvēka, bet kā Dieva vārdus, kas tie patiesībā ir. Jo pats Dievs darbojas ar savu spēku jūsos, kas ticat. Kā Dievs var darboties mūsos? Tikai tad, ja mēs ticam viņa vārdā. Ja tu sauc kurnēt, tu netic tam vārdam, ka viņš visu var. Tu netic tam vārdam, ka viņam ir savi laiki. Šis ir ļoti labs vārds. Tāpēc mēs arī pastāvīgi pateicamies Dievam. Ka jūs uzklausījuši mūsu sludinātos vārdus, tos esat ņēmuši nevis kā cilvēka, bet kā Dieva vārdus, kas tie patiesībā ir. Jo pats Dievs darbojas ar savu spēku jūsos, kas ticat. Bet ticība tiek pierādīta darbos. To nebūt, es ticu. Tad tu var runāt, ka tu tici, nezin cik daudz. Dievs tev tūliņās, tikko tu pasaki, es ticu šim vārdam. Tev tūliņās būs jādarbojas tajā vārdā. Tad tu parādīsi, cik tu tici tam. Nevajag ar muti runāt. Ticība tiek pierādīta vārdos. Būs jāparāda. Un tad skatīsimies, kā tad tu tur iziesi tur cauri tam. Jo tur bieži vien tajos, tur, kur Dievs liek pierādīt ticību viņa vārdam, tur bieži vien atnāk bailes, atnāk nepacietība, atnāk sāpes, pat kādreiz kaut kādas ir, ja? Tev kaut kas ir nolikt nost, kas tev nepatīk nolikt nost. Jo tev liekas, ka tas ir labi. Bet Dievs saka, nē, bērniņ, tas ir slikti. Tāpat, kad tu savam bērnam saki, ir labi no rīta celties augšā. Nu, ja tu pats celies. Ir tāda vecāka, kas ļoti smukmāk bērniem mācīt un paši neceļās. Tas ir slikti. Dievs visu ko var izmainīt. Man teiksim, es pateikšu, ka man bija ģimene. Es esmu cilvēks, kam patīk vēlu iet gulēt un no rīta pagulēt. Vakarā vēlu, kad tos sauc pa pūcēm, ja? Nu, sauc kā grib, bet es esmu Ines Grigaru, kas pieņēmusi Jēzus Kristu 90. Gadā. Un atnāca laiks, kad manā dzīvē sāka runāt vārds par ģimeni, mums sludināja sievām, mēs braucam uz konferencēm, un tur mūsu mācītāja sieva Olgas teica, viņa tur vārdu, protams, tur Dieva vārds bija klāt visur, visam, ko viņa sludināja, bet es atceros, kas man bija nepatīkami dzirdēt. Ja tu gribi, lai tevi mīl, tad tev ir jāsēj tas. To, ko tu iesējis, to tu nopļausi. Un tāpēc, viņš saka, viena no lietām, kas sievām, tur bija daudz lietas, kas sievām jādara, visas es neatklāšu, lai visi vīrieši to nezinātu. Bet viena lieta teikšu, kas man nepatika. Tev jāceļās no rīta augšā un jāuztaisa vīram brokastis, un pat, ja tev vēl nav jāiet uz darbu, tas tev jāizdara. Lai viņš jūt tavu mīlestību, pierāda to darbos. Es ar viņu kopā no paša rīta. Sacmērē viņam maizītes vai kā tur. Kaut te trīs vārdus viņam pasaka, lai tev laba diena. Parāda, ka jūs esat kopā no paša rīta. Priekš manis tas bija. Man pat, vīrs man cēl, viņam darbs sākās reizēm septiņos. Iedomājies, man jāceļās viņu kopā augšā tagad. Tāda, es to. Un es aizbraucu uz nākamo konferenci, un Olga saka. No rīta jāuzceļās un ir jābūt kārtīgi, nu, sapucējusies ar halātu, nevar staigāt. Ko? Es jau tā knapi uzcēlu staigāju ar to halātu, kur nu vēl kaut ko no manas garība.
Nu, bet, ja tu gribi paklausīt Dievam, tu kaut ko maini. Es neizpatiku savam vīram, tu saproti, ja? Es gribēju izpatikt savam Dievam. Un es ticu, ka man māca labu, nevis ļaunu. Un tāpat šodien Dievs saka, nekur, ne cīnies ar netiklību. Kāpēc viņš tās, kāpēc tāds vārds šodien? Tāpēc, ka Dievs zina, ka patreiz kaut kas notiek mūsu draudzē, kaut kas ir kāds cilvēks, kaut ko nevar laicīgi aizsniegt, pacietība nav, kaut kāda kurnēšana var sākties, var kaut kas, viņš redz, ka viņš redz mūs, viņš dzird mūs, viņš ir visur esošs, un to nevajag aizmirst. Viņš ir visur esošs. Viņš ir visur esošs. Viņš var atnākt sapnī, pateikt kaut ko otram par dažādām lietām. Man ir, teiksim, nu patās bija, ka man par vienu cilvēku Dievs devs sapni. Es ļoti redzu sapni, principā. Un es saprotu, ka tas ir nopietni. Un es piezvanu šim cilvēkam nākamā dienā. Un izrādās, šim cilvēkam patiešām bija slikti. Dievs grib, lai mēs viens par otru iestājamies. Viņš runā joprojām. Viņš runā joprojām. Un viņš vēro mūs visus. Arī tad, kad tu nevienam neko nesaki, un šis cilvēks nevienam neko nebija teicis, ka ir slikti. Ja? Un cīnās viens pats, bet Dievs, ja mēs kopā cīnāmies, viņš grib, ir reizes, kad mums vienai pašiem jācīnās, bet ir reizes, kad Dievs saka, nē, tagad visi kopā. Tagad visi kopā, jo draudzi Elles vārti nevar uzvarēt. Un tāpēc mums jābūt draudzē. Draudze nevar Elles vārtu uzvarēt. Mēs esam tie, kas uz šīs zemes var panākt Dieva taisnību. Mēs esam tie. Citi varbūt nevarēs, bet mēs varēsim. Bet mums vajag drosmi, mums vajag pacietību, mums vajag lēnprātību. Ja? Un tās lietas tiek trenētas, zinat kā? Konkrētos notikumos. Un tas nav tā. Es tad izlasīju, nu tad tagad nekurnēsim. Zini, kas tūliņ būs situācijas visiem. Tagad pavēro sev, ka beigsies dievkalpojums. Varbūt jau drīz vien kaut kas tev sāksies jau galvā kaut kur. Ja vēlts neguļ. Viņš mēdz ienākt arī dievnamos. Jā. Un urbjās galvā iekšā. Pasaka, es nekurnēšu, es cīnīšos līdz asinīm ar šito kurnēšanu. Muti, tu var vismaz muti centies aizvērt, jo tā prātā tur vēl tas ir grūtāk. Vismaz muti centies aizvērt. Vismaz to nesaka, jo Dievs saka, Dievs teica, kā jūs runāsiet, tā es arī izdarīšu. Nu, principā, mēs paši sev dzīvi varam sakārtot. Pa mīnusiem, noteikti. Tāpēc vairāk runājam to, ko Dievs mums ir apsolījis. Ja? Man patīk, ko tā nobeigumā gribētu teikt tos vārdus, ko Jēkab vēstulē pirmajā nodaļā, 21. Pantā, kas tur ir rakstīts, gribētu šos Jēkab vārdus pateikt. Tāpēc nolikdami visu netīrību un lielo ļaunprātību, lēnprātībā, saņemsiet iedēstīto vārdu, kas var izglābt jūsu dvēseles. Un mēs jau teikt, nu ko tu nesaki par tādu ļaunprātību? Es jau gribu vēlreiz paskaidrot. Ļaunprātība nozīmē to, ka mūsu prāts izvēlās ļauno priekš mūsu dvēselēm. Nu ir ļaunais, kas mums noliek ļaunās lietas. Ir kāds Dievs mums dod labās, un vēlns dod sliktās. Un mums mēs stāvam pa vidu. Un uz vienu kaut kādu risinājumu ir divas lietas. Un viņš saka, noliec nost, tas nav tīrs. Mans vārds ir tīrs, mans vārds ir šķīsts, mans vārds ir patiesis. Noliec nost to. Un lēnprātībā, ko tas nozīmē? Ka tev iekšā kaut kas tā kā pretosies, jo vecais cilvēks grib ņemt to, ko pasauli dod. Tas viņš grib ņemt to. Un tagad iekšā tev cīnās vārds, Dieva vārds, saka vienu, a tev tavs prāts saka citu. Un tur ir jātaka lēnprātībā. Nomierinies. Paliec pie sava, ka Dieva vārds ir patiesi, un tā ir dzīvība, un tas ir spēks. Un varbūt pat ir jāpagaida, varbūt ir jāpacienšas, varbūt neatnāk viss tajā laikā, kā tu gribi, bet būs vienalga uzvara. Uzvara būs. Un es paļaujos uz to, ka tas kungs labāk zina, kā tā uzvara ir sasniedzama. Paļaujies uz viņu.
ka viņš zina, kā vajag, ka viņš ir labs, un ko draudze saka, vienmēr labs, Dievs ir labs. Šodien galvenā šī te ziņa labā no debesim, ka Dievs ir labs un joprojām labs, un tāpēc nekurniet, nepadodieties netiklībai, nekārojiet kaut ko tādu, ko Dievs nav devis jums. Tas ir labs, labs vārds no Dieva šodien, saprotam, ne? Ko? Ir dusmīgs vārds. Dusmīgs? Nu, ko draudz teiks? Dusmīgs ir labs vārds. Labs vārds. Viņš brīdina, kaut kādu pārbaudījumu būs. Vēlns ir kaut ko sagatavojis. Viņš kaut ko tur tajā otrā rokā, un viņš mani jau sācis ir meldināt, un Dievs saka, uzmanīgi bērns, izvēlies pareizo. Zini kā, kad bērns kaut ko viens pats viņam kaut kas jādara, un viņš nezina īsti, ko darīt, un ko vecāki dar, čukst, paņem šito, ja, palīdz izvēlēties, šito, un Dievs palīdz, Izvēlēs to pareizo. Dar tās pareizās lietas. Tā nedar, dar šitā. Un tieši tāpat tā šodien mūsu Dievs. Ko es gribu teikt, viņš ir dzīves. Viņš redz mūsu dzīves. Viņš redz, kā mēs raudam. Viņš redz, kā mēs stenam. Viņš redz, kā mūsu vaidus viņš dzird. Un mēs, es nezinu, es ļoti kaut kā par šo runāt, es atceros, mēs te skatījāmies šo te, iziešanu, šo mūziklu, ja? Un kad mēs dzirdējām šo vergu dziesmu, kur teikts bija, kad Dievs dzird savas tautas dziesmu, un tā dziesma bija ja, tā kā viņi vaidēja, es tā neprotu izdziedāt, ja? Viņi vaidēja. Bet Dievs dzird to, šo tavu, reku mazā meitene mums palīdz. Ja? Reizēm pat vārdu tev, bet viņš dzird. Viņš dzird to. Viņš palīdzēs tev iziet cauri. Viņš grib, lai tu izeji ātāk nekā 40 gadus. Viņš grib ātāk, pat ja tev ir pagājuši garām šīs divas nedēļas, šis laiks, kurā bija jāiziet. Pat ja tu esi nokavējis to. Viņš saka, celies augšā. Celies augšā, mainies. Es tev palīdzēšu. Viss būs citādāk. Mēs esam uzvarētāji. Jēzu Kristu, mēs esam radīti labiem darbiem, ko tas kungs mums ir jau sen sagatavojis, lai mēs tev dzīvot. Pasaka vareiz. Es esmu Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu, labiem darbiem, ko Dievs sen jau ir sagatavojis, lai es tajos dzīvot. Es esmu mērķtiecīgs cilvēks, es esmu uzvarētājs, es esmu kā bulta, kas ieiet mērķī. Es neesmu negadījums vai kaut kāds pārpratums, es esmu Dieva radīts cilvēks. Un es varu turēties pretī visām šīm kurnēšanām, es varu nepadoties netiklībai, es varu nekurnēt, es varu nekārdināt Dievu, es varu būt lēnprātīgs un pieņemt šo vārdu, šo iedēstīto vārdu, lai viņš šodien iedēstēs vārds, lai viņš pieaug mani un izglāb manu dvēseli. Tieši tā kā Jēka vēstu rakstīts, lai šis vārds, šodienas vārds izglāb manu dvēseli no nepareiziem ceļiem, no nepareizām izvēlēm, no lai mans ceļš ir īsāks uz uzvaru, ja es vārdā. Kungs, es gribu mainīties, lai man šis iekšējais cilvēks, lai viņš mainās, lai viņš pieaug, lai viņš pierod paklausīt svētajam garam, lai viņš pierod izvēlēties to, ko Dieva vārds piedāvā, lai vairāk ir manī šī vārda. Mans Dieva vārds, viņš ir dzīves un spēcīgs. Mans Dievs ir dzīves Dievs. Viņš ir varens Dievs. Viņš var man palīdzēt. Viņš redz mani visur. Viņš dara tieši tā, kā vārdā viņš ir teicis. Es tev pateicos, kungs. Halleluja. Soro boko sidabā šī sitīja. Sirabā kā šī tirabas. Šeit darētu ļoti dziesmi par to, ka Dievs bija labs, kā tu dziedēji. Jā, šī dziesma. Mēs tad varētu paņemt sagatavot upuri. Sagatavosim upuri. Un es atkal teikšu, nevar nest upuri tā patās. Nes upuri uz šodienas vārdu. Lai Dievs redz, ka tu gribi šo vārdu piepildīt savā dzīvē. Lai tev ir vieglāk visu to, ko Dievs saka, ka to nedar, šito nedar, vai kaut ko. Pienes upuri tam Dievs, lai es patiešām to var neizdarīt. Lai atnāk uzvar manā dzīvē. Tādā veidā pienes upuri. Man teiksim, ir bijis dažādas lietas. Te patās, nu patās par upuru runājot. Nu patās trešdien.